Labvakar, mans vārds ir Māris Zanders. Šis ir noslēdzošais diskusija vai saruna, ko gada garumā rīkoja Latvijas Nacionālās vēstures muzejs. Tā vienkārši sakot kontekstā ar to, ka šogad, lai kāds šis gads būtu bijis, bija arī jubileja kopš 4. Maija deklarācijas apaļa. Un mēs gada garumā centāmies, nu, protams, subjektīvi mēģināt saprast, kā mums šajā laikā ir gājis. Ar pilsoniskās sabiedrības, ar partijas sistēmas veidošanos, ar dažādiem ekonomiskiem, smalki sakot, diskursiem. Un tā mēs sanāca, ka noslēdzošā saruna ir dienā, kad ir ASV prezidenta vēlēšanas. Ļoti loģiski kaut kā sakrita, proti par ārpolitiku, un uzreiz saka, ka tas nav tik pašsaprotami un garlaicīgi, kā varētu šķist. Uz piesaku dalībniekus, lai tā teikt divi politisko aprindu pārstāvji Ajārs Kalniņš, ilgstoši bijis Saeimā ārlietu komisijas vadītājs, arī diplomātiskā pieredze, Aleksandrs Kirštēns, arī Saeima, atkal tas, nu, arī ilgstoši pieredze tieši ar ārpolitiku saistītos jautājumos. Un savukārt, nu, ja tā drīkst teikt eksperts, jo es sev par ekspertu neuzskatu, vēsturzinātņu doktors Ajārs Skudra, vadošais pētnieks sociālo zinātņu fakultātē, un man tas piedāvājums būtu tāds, ka es noformulēju tēmu vai jautājumu, tad vispirms izsakās Ajārs un Aleksandrs, un Ajārs, tad savukārt jūs tā kā, nu, kā zadzīt savu gala vārdu par to, ko jūs par to esat, ko jūs par to domājat. Komentāru. Jā. Un man tas pirmais jautājums, tā kā tiešām runa par 4. Maiju un par tik senu it kā pagātni. Cilvēkiem man to skaitā ir raksturīgi, nu, no šodienas viedokļa kaut kādas lietas uzskatīt kā pašsaprotams. Un no šī viedokļa es mazliet vulgarizēšu, bet, nu, es domāju, ka daudziem tā sajūta par ārpolitisko kursu Latvijā ir apmēram tāda, nu, kā bija 4. Maija deklarācija. Nu, un tam mēs iestājāmies Eiropas Savienībā 12. Maijā, nu, es alējos. Un viss bija pilnīgi skaidrs, ka ir Eiropas Savienība, NATO, Rietumu virziens. Droši vien, ka tik vienkārši tas nebija. Vienkārši, nu, no šodienas viedokļa tas liekas pašsaprotami iespējams. Ja mēs paskatāmies uz tām izvēlēm un to situāciju, kāda Latvijai bija tātad, nu, pēc neatkarības deklarācijas pieņemšanas, kā jūs to atceraties, kā jūs to interpretējat? Vai jau tas sāks? Nu, teiksim, 90. Gados es jau biju vēstniecībā Vašingtonā, tūlīt jau 91. Gadā, un tur bija diezgan skaidrs, kas bija tas kurs tajā brīdī. Ir pirmkārt atgriezties diplomātiskā pasaulē, ANO, atjaunot diplomātiskās attiecības, bet pat jau 90. Gados, vismaz ārlietu ministrija un prezidents Ulmanis tajā laikā, vienojās, ka mūsu galvenie divi mērķi bija iestāties NATO un Eiropas Savienībā. Tad. Tad jau par to runāja. Jautājums tikai bija, kad par to varētu sākt runāt. Es teiktu, ka par to tikai nopietni sāk Vašingtonu runāt vismaz par NATO ap 97. un 98. Gadu, tajā brīdī, kad ielaida Poliju, Ungāriju un Čehiju. Jo no vienas puses tas mums palīdzēja, jo tūlīt bija jautājums, nu, ja tagad paplašina NATO, tad kas ir nākamie? Un mums bija daži ļoti spēcīgi aizstāvi, gan Vašington, vairāk Vašingtonā, man liekas, nekā citur Eiropā, kas uzskatīja, ka nākamo reizi, kad paplašinās NATO, tad ir jāiekļauj Baltijas valsts. Protams, ar mums kopā bija Rumānija, Slovākija, Slovēnija, viss to gribēja, bet tāds iespējas bija vismaz amerikāņu acīs, ka mums bija zinām priekšrocība. Labi, bet Aleksandr, tu jau politikā, iekšpolitikā, jo tas, ko Ajārs izstāstīja, nu, tas ir faktiski objektīvi, tāpēc, ka tieši tā, ka bija vēstnieks štatos, tā ir tā puse. Kas mums šeit notika iekšpusē? Jo es pilnīgi pieļauju, ka arī bija citas svarīgākas problēmas nekā ar politiku, ja tā gudrība. Nē, nu, ja mēs sākam ar valsts atjaunošanu, tad atcerēsimies, ka pēc vēlēšanām martā vēl nebija sākusi strādāt augstākā padoma, bet notika tajā zinātņu akadēmijā, tagadējā, notika Tautas fronts deputātu sanāksim lielā. Un tur jau varēja redzēt, ka nebija īsti skaidrības, kādai tai Latvijai jābūt. Jā, jo bija neliela grupa tikai sākumā, kas pārstāvēja
profesora Lēbera, Vācbalta tiesībnieka, ja, kurš bija dēls arī savā laika universitātes profesoram, viņa viedokli, ka mēs tikai atjaunojam, ja, ka mēs nedibinām nekādu jaunu valsti, un ka mēs iesaistāmies atpakaļ, teiksim, rietumu sabiedrību. Un tad mēs atceramies, ka bija tur ļoti liela strīdi, jo daļa uzskatīja, ka Latvija jābūt neitrālai, daļa uzskatīja, ka vispār jādibina jaunu valsts. Atceramies. Ja nav noslēpums uzvārdu. Piemēram, Bojārs un Plotnieks uzrakstīja jaunu LPSR, nu, faktiski viņš nebija LPSR, bet nu, ņemot vērā, ka tā bija augstākā padoma, pilnīgi jauna pilsonības likuma, ko augstākā padoma to viņa pieņems. Tad tika atnests pilnīgi jauns konstitūcijas modelis, kuru tūliņi izstrādās. Tādā garā, ja tas haoss bija diezgan liels un tikai ar ļoti lielām grūtībām, es domāju. Un tieši tur, pateicoties, varbūt es negribu arī reklamēt Latvijas Nacionālo neatkarības kustību, bet ar šo spārnu tika panākts spiediens, ka tomēr mēs atjaunojam šo valsti. Ja? Un tad, ja mēs atjaunojam, tad loģiski turpinās tas, ko teica Vajars. Es tikai piebildīšu tādu varbūt interesantu lietu, ko daudz Latvijā nezinu. Es nedomāju, ka mēs būtu uzņemti NATO, ja nebūtu bijis Melnais septembris un uzbrukums Dvīņtorņiem. Kāpēc? 98. gadā, ja mēs atceramies līdz iestāšanās NATO, mums katru gadu Maršala centrs rīkoja, nu, mēs zinām, kas ir Maršala centrs Bavārijā, ja? Tātad ārlietu ministrijas un ārlietu komisijas darbiniekiem, dalībniekiem notika semināri, tā saucamie. 98. gadā es labi atceros pirms vēlēšanām. Tur bija, es pārstāvēju tāreiz arī Saeimu, tur bija arī no Latvijas ceļa, man liekas, vēl tad bija Latvijas ceļš tie cilvēki. Un mums visu laiku skaidri amerikāņi, ka mums tuvākos gados nekāds NATO mums pat nevajag par to sapņot, kamēr mums nebūs atrisināts viss, teiksim, tiesiskās problēmas, armija nebūs modernizēta, robežu līguma ar Krievi nebūs noslēgta un tā tālāk un tā tālāk. Mm. Un tur bija ārkārtīgi interesanti epizode. Viens igauns bija arī no igauņu konservatīviem, kurš visu laiku katru dienu uzdev to jautājumu, kad igauni ir NATO. Nokaitināja lektoru un lektors pateica ģeniālu patiesību. Maršala centrā. Es neatceros, kas tas bija. Tas bija no Amerikas Savienotām valstīm, tas bija vieslektors, tas nebija darbinieks. Viņš pārskaitās un teica igaunim tā, ja mums būs vajadzīgs. Viņš jautāja, kāpēc Spāni uzņēma, kā tur bija demokrāti un kāpēc Portugāli uzņēma, jā, uzreiz. Un tad viņam pateica tā igaunim, ja mums būs vajadzīgs, mēs uzņemsim Igauni NATO, pat ja armija būs tikai viens cilvēks, kurš stāvēs sardzē, piedzēries no rīta līdz vakaram. Un tas parādīja to ideju. Un pēc tam, pēc Melnā septembra, pēc Dvīņu torņiem, tā politika mainījās, jo, nu, ne tikai, es domāju, Amerikas Savienotās valsts, bet arī citi saprata, ka labāk ir būt iekšā, nekā ārā. Labāk, lai NATO ir tātad arī Melnā jūra, lai tā nav kloaka, kur ir kontrabanda, prostitūcija, lai Baltijas valsts, pat ja viņas nav gatavs. Un mēs ātri iekļuvām. Es domāju, ka tas bija. Tūlītās es tikai vienu papildus jautājumu uzdošu abiem kungiem. Cik liela nozīme bija tam, ka tomēr, ko man liekas atkal, 2020. gadā mēs jau tā mums pat ir grūti iedomāties, ka šeit bija PSRS un pēc tam Krievijas karaspēks kā faktors, nu, no serijas, nu, nekaitinam, ja, ar kaut kādiem tekstiem, ka mēs tur gribam orientēties uz rietumiem un tā. Tas vispār bija, jo, nu, mums tā kā, tas ir varbūt piemirsies, ka šeit bija vispār karaspēka daļas citas valsts. Tas bija kaut kāds, tam bija kaut kāda nozīme, lai veidot šo ārpolitisko diskursu? Sakarā ar Krievu karaspēkiem? Jā, šeit Latvijā. Nu, un pirmkārt, tur atkal amerikāņi spēlēja milzīgi lielu lomu 93. un 94. gadā. Aleksandrs arī bija klāt tad, kad augstākās padomas deputāti atbrauca uz Vašingtonu. Un, tad piektā, ir, piektā saimā. Tā bija saimā. Saimā. Clinton, jā. Un jā, tad jau tas bija, principā tā bija Clinton administrācija galvenais mērķis, ir dabūt Krievu karaspēks ārā, atrisināt šīs problēmas ar atvaļinātiem virsniekiem, arī skrundu nojaukt. Un tur gan kongress un valsts departaments viss pie to strādāja. Ja to varēja panākt, tad varētu domāt par nākamajiem soļiem, bet vēl tad par NATO nerunāja. Kas notika, no te es atkal pieminu 98. gadu, kaut gan mēs netikam.
ko Amerika izdarīja, viņi parakstīja Baltijas hartu. Un tā bija tāda, nu, tā bija tāda aptauts apliecinājums, kad Amerikai ir īpaši attiecības un mums, ka mūs it kā aizsargās, kaut gan mēs vēl neesam NATO, bet tas bija okay. Labi, es pat armiju pajautāju. Bija kas piebilstams, jo es vienkārši atrodos, ka bija diezgan tas bija būtisks faktors. Nu, bija tas, ka bija tie četri līgumi, no kuriem, teiksim, nu, Nacionāla neatkarības kustība atzina divus no viņiem, tikai ja karaspēka izvešana un tos Krundas vienu lokatoru pagrināšanu, bet virsnieku sociālo nodrošināšanu neatzina un tā tālāk, un par cik bija bažas, ka vispār var Saeimā nedabūt šo vairākumu, tad es saprotu, ka Amerikas Savienotās Valsts, nu, tur kopā ar Zviedrijas starpniecību, ja mums notika tā frakcija priekšsēdētāja vizītā, bija tur Andrejevs, Ojers piedalījās, bet es tikai vienu lietu pateikšu, kas arī parādīja, zināmā mērā, nu, tādu amerikāņu uzskatu, ko mēs te lēkājam daudz kā maza valsts, jo bija pie Bžežinska, bija pieņemšana, vai tu atceries Ojeru tur vienu vakaru. viņš teica, nu, ko jūs tur uztraucaties, ja, ka tur paliks kaut kādus četrus gadus vēl tas Krundas, to vienu nojauks, bet tas otrs tur vēl paliks, ja, jo mēs negribējam to otru atstāt, to veco lokatoru. Viņš saka, Hanko taču līdz 57. Gadam bija nekas, viņš saka, un ja jūs tiem krievu virsniekiem iedosiet tur zemi, un ko tur viņi taču kļūs pa pilsēm, viņam būs lojāli, ja, domājam, viņa doma, teiksim, ļoti racionāli merkantīli, ja jūs viņus nopērkiet, viņi tak jums būs labi tur, vai okay. apmēram tā, jā. Nu, reāli pozīk. Labi, tas pirmā eksperta kungs, vēstures zinātņu doktoru un visas pārējās regālijas, par šo, kas ir tā sacīt no malas skatoties? No malas skatoties, es varētu piedāvāt vienkārši struktūrēt to stāsti, principā visam teiktajiem piekrītot. Tātad tā mana struktūra ir tāda, tātad ceļš no neatkarības atjaunošanas de facto 91. gada 21. augustā līdz iestājai NATO, iestājai Eiropas Savienībā un aiziešana no Krievijas ietekmes sfēras. Sāksim ar Krieviju. Tātad aiziešana no Krievijas ietekmes sfēras, kā te jau tika atzīmēts, saistās ar Krievijas karaspēka izvešanu. Tātad šis process sākās 1992. gada 19. martā un noslēdzās 94. gada 31. augustā. Tad palika vecā Skrundas radiolokācijas stacija. 95. gada 4. maijā par godu neatkarības deklarācijas dienai uzspridzināja jauno celtni. Oh. Kuru Krievija uzbūvēja pēc tam Baltkrievijas teritorijā pa jaunu. Un tā tad, bet vecā radiolokācijas stacija pārstāja darboties 98. gadā un demontēta pilnībā 2000. gadā. Tāpēc varam teikt tā, nu, tā pilnīgi ar galiem, prom no Krievijas ietekmes sfēras, ņemot vērā militāro klātbūtni 2000. gads. Kas attiec uz Eiropas Savienību? Tātad nevilkšu garumā tikai galvenos etapus. Tātad Eiropas Savienībā, tas ceļš, protams, bija relatīvi ilgāks, garāks, tātad, bet tie izšķirošie notikumi sakrīt ir paralēli ar iestāšanos NATO, kas arī acīm redzot ir nozīmīgi un ir zināma izpratne no Amerikas Savienoto valstu puses par to, kā tam procesam ir jānotiek. Tātad Eiropas Savienībā uzaicināja mūs iestāties 2002. gada 13. decembrī. Tad sekoja 2003. gada 20. septembra referendums par iestāšanos. Atgādināšu, lai nebūtu pārāk rožēna tā aina, Daugavpils Rēzekne, Daugavpils rajons un Krāslavas rajons, toreiz tā viņi saucās, vairākums nobalsoja pret iestāšanos Eiropas Savienībā. Un 2004. gada 1. maijā Latvijas Republika oficiāli iestājas Eiropas Savienībā. Tātad par NATO. 1991. gada 20. decembrī Ziemeļatlantiskā sadarbības padome, 1994. gads partnerattiecības mieram, paralēli tam, kā atbrīvojamies no Krievijas, 99. gada aprīlī NATO samets Vašingtonā, Latviju un vēl 8 kandidātu valstis piedāvā rīcības plānu dalībai NATO. 2002. gada 21. novembrī
tātad uzaicina pievienoties 2004. gada 29. martā pilntiesīga NATO dalība valsts. Tātad 2004. gads 29. marts NATO, 2004. gads 1. maijs Eiropas Savienība. Tie pilnīgi paralēli procesi un nevis nejauši paralēli. Tas no manas puses. Labi, bez ironijas sakot, liels paldies, ka jūs ieviesāt šo netiksim, ka struktūru, bet tādu šos skaitļus, jo mēs varbūt operējam, tāpēc, ka pašsaprotam, liekas, bet tieši tā, viņi nav pašsaprotam. Nav pašsaprotam. Bet man ienāca prātā, es drusku vienu papildus jautājumu uzdošu, jo es te pieminēju šo jēdzienu prom no Krievijas ietekmes militārā ziņā. Un man tagad ir tādu... Kā lai saka, kaulaina acis skatos uz apkārt notiekošo šai valstī, ietekme ir ne tikai militāra. Un man tagad jautājums, vai mēs esam prom no Krievijas ietekmes ne militārā ziņā, bet ekonomiskā, caur soft power, caur mīksto varu, caur lobismu un tā joprojām. Jebkur mēs šobrīd esam pēc 30 gadiem? Ok, pēc tam, kad karaspēks ir izvests kaut kad. No. Es domāju, ka, nu, ja maz valstī ir kaimiņš, kas ir liels un spēcīgs, tad vienmēr būsim viņa vismaz iecerētā ietekmes sfērā. Un es domāju, ka tas 30 gadus ir bijis. Viņi vienmēr ir mēģinājuši gan politiski vai ekonomiski ietekmēt Latviju, ietekmēt likumdošanu. Es domāju, ka tas draudz pēdējos gados nav tik daudz militāri, kā tas ir politiski. Bet kas ir noticis, ka tas nav tikai pret Baltijas valstīm, tas vien vairāk parādās tagad Eiropā. Un tā ir tā ironija, ka mēs tagad varam pamācīt mūsu brits un vāciešu un franču draugiem par to, kā Kremlis strādā, lai ietekmētu iekšējo politiku. Un ar sociālajiem mēdījiem un ar visu internetu tas ir gājis plašumā. Un tāpēc es domāju ļoti nozīmīgi, ka mēs Rīgā dibinājam NATO to izcilības centra tieši šajā jautājumā, jo mums ir tā pieredze. Nu, pieredze ir, bet, Aleksandr, nu, šitā mums iemīļot tēmas pieļauj, bet kā ir Krievijas ietekmi ārpus militārā sfēras? Nu, kā, nu, kur te viņi varēja pazust? Mums taču nekāda deokupācija vai dekolonizācija, pa to pat nevarēja runāt šeit, jā. Mēs aizmirstām vienu lietu, ka bija tā saucamais stabilitātes pakts, pirms mēs iestājāmies Eiropas Savienībā, ko mums francūži uzspied. Un ideja bija tāda, ka saka, ka kaķis ar pēlēm noslēdz līgumu, ka kaķis neēdīs pēles katru dienu, bet tikai, teiksim, sestdienās un svētdienās. Ja restī, ka rietumiem nav jāpalīdz Latvijai šajā jautājumā, bet kā Tereza Franča vēstniece teica ārlietu komisijā, jūs taču ar Krieviju apsēdieties un atrisiniet pilsonības jautājumus vai ne, un visu šos pārējus jautājumus. Tā kā nekas netika atrisināts, nu, to mēs Rīgā redzam, teiksim, tas visas sekas, kas bija, tas izskaidro, teiksim, no tā saucamajiem naturalizētiem pilsoņiem, divas lielākās pilsētas bija Rīga un Liepāja, kur viņi apmetās. Nu, pārsvara Rīgā, nu, Rīgā taču nekad nevarētu būt šāda korumpēta, teiksim, 12 gadus vai cik tur bija, jā. Nu, labi, jā. Vadība, kas, nu, krieviski bērndārzi, ņemot vērā to, ka Krievi bija tikai ceturtā etniskā tautība neatkarības laikos, ja mēs zinām, otru bija vācieši, trešie bija ebreji un ceturtie bija krievi, jā, nu, aiz latviešiem. Nu, kā varēja šāda situācija izveidoties, ja tad neviens te negribēja kustināt ne pirkstu, tas bet ir viens. Bet paši politiskās apvienības? Latvija nevarēja to izdarīt, nevajadzētu pārspēlēt, mums nebija ne spēka, ne. To varēja izdarīt militārā veidā, mums nebija militāra spēka, lai mēs atrisinātu jautājumu, piemēram, ar tiem pašiem krievu virsniekiem. Es piedalījos arī Vovertajā delegācijā, nu, par sarunām ar Krievi. Nu, nebūsim naivi, nu, bija taču sākumā bija paredzēts, jā, vai ko Krievi gribēja, un kā, viņi gribēja atstāt kara flotē, Liepājā, pa to mēs tur strīdējāmies. Un tad tā soli pa solim, jā, un ko tur amerikāņi ar Jelcinu vienojas, tas ir bija. Un es nobeigšu, teiksim, šo savu domu, es vēl tā pie sevis pārdomāju. Bija trīs tās opcijas, ja būtu uzvarējis, piemēram, Pučis būtu uzvarējuši, nu, būtu tas Baltkrievijas variants. Nu, tāpat jau mainītos un tiesniecība būtu vajadzīga un Krieviem būtu jāpārdod naftē, jā. Bet, nu, būtu tas Baltkrievijas variants, Rubiks varbūt būtu. Ja būtu uzvarējis Gorbačovs, mums atrastos gan radošā inteliģence, gan VDK visi aģenti, kas tautas frontē mums bija. Nu, tā saucamie gaišie čekisti, ja, kuri atbalstīja perestroiku,
un Gorbačovu, nu tad mēs būtu, teiksim, tāda asociēta valsts. Armēnija. Kaut kāda, ja, kur paliktu. Es atvainojos. Nu, savienības līgumu, mēs pirmie pierādīju, cik labi, ka mums ir savienības līgums, ja, jāparaksta. Ja. Diemžēl, nu, un pilnīgi negaidot uzvarēja Jelcins, ja, un patriots Gorbačovu, nu tad, un pateicoties Jelcinam, tad mēs iznāc tas variants, kas iznāca, ja, jo. Jo rietumu okay. atbalstītu jebkuru, ja, un mums visu laiku taču teica, nu, ko mēs volējam ilūzijas, ja, ja. Amerikāņi mums vispār negribēja atzīt, ja, līdz... No politoloģijas viedokļa, no zinātnes viedokļa skaidrs, ka militāra ietekme no vienīgā ietekme, kā cita valsts var īstenot savu ietekmi otrā valstī. No, kā jūs paskatieties uz šo gaišo Latvijas republiku, ko jūs redzat? Es atkal atļaušos atgādināt pāris faktus. Tātad, protams, ka Baltijas valsts bija satrauktas par to, kas notiek Krievijā. It īpaši pēc 2007. Gada, kas ir tāds pagrieziena punkts Putina ārpolitiskajā doktrīnā, kur viņš izklāstīja Minhenes drošības konferencē, kas bija skaidri revizionistiski. Un atbildot uz šo pavērsienu un atbildot uz Krimas aneksiju, 2016. Gadā NATO izvieto Baltijas valstīs un Polijā paplašinātās klātbūtnes kaujas grupu bataljona apmērā. Tātad, kurā kopš vakardienas, es nemaldos, ir pievienojusies arī Islanda. Tātad ar saviem strateģiskās komunikācijas speciālistiem. Tā bija atbilde uz jautājumu, kā tad ir ar to Krievijas iespējamo ietekmi un tā tālāk. Tad, protams, ka paralēli tam ir jāpiemin arī viena lieta, kas stiprināja mūsu pozīcijas attiecībās ar Krieviju. Tas ir Abrenes jautājuma atrisināšana. 2007. Gada 27. Martā un 29. Maijā to apstiprināja prezidente, tātad robežlīguma parakstīšana. Un tad es gribētu nosaukt vienu tādu piemēru, kur vīri, kas ir tīri militāras jomas pārstāvi, Vācijā ir tāds rezervistu, Vācu Bundeswehra rezervistu savienību. Viņiem ir 18. Gadā iznākusi rokas grāmata Austruma Eiropa saprast konfliktus un apakšvirsraksts prakses rokas grāmata. Tā tad par ko stāsts prakses rokas grāmatā? Tikai virsraksti. Lietuvai virsraksts Lietuva vārti uz Baltiju. Igaunijai virsraksts Igaunija starp etnisko pašdefinīciju un nepilsoņu integrāciju. Latvijai virsraksts kādreizējā lielvaru spēļu bumba nacionālās identitātes meklējumos. Neesam atraduši vēl pēc rezervistu ieskatiem. Tātad, par ko tad tur ir runa saistībā ar Krievijas problemātiku? Krievijas uzbrukums pārskatāmā laikā maza varbūtība. Nevis izslēdz, bet maza varbūtība. Ieņemt Rīgu. Izslēdz ģeopolitiska apsvērumu dēļ pārāk krieviska pilsēta. Ventspils iekļaušana rietumi neakceptētu. Zviedrija nepiekristu geogrāfiskai jeb ģeopolitiskai konfrontācijai Krievijas federāciju, tāpēc arī aktīvi vērstos pret Krievijas mēģinājumiem kaut kā ietekmēt to situāciju. Tātad, un secinājums, transformācija tad pārēja no tās postpadomiskās sistēmas visās nozīmēs. Transformācija nav noslēgusies, process var tikt noslēgts ilglaicīgā periodā, kas attiec uz NBS, Nacionālajiem bruņotiem spēkiem, tie viņuprāt ir modernizācijas procesā. Beidzot, pēc mobilizācijas nevar ilgstoši aizstāvēt valsti bez sveša atbalsta. Tas ir atgādināt vienkārši, kurā gadā? 18. 2018. Gadā. Es varētu iebilst arī. Neskatoties uz to, ko Krievija darījusi Krimā, Grūzijā un Ukrainā, kā jāsaic, tas nav reāli militārā invāzija un okupācija šodienas apstākļos nav ļoti reāli, tīpaši dēļ to, ka Baltijas valsts ir NATO un Eiropas Savienībā. Manuprāt, tas īstais mērķis ir panākt, kad vien NATO un Eiropas Savienības valstī ir valdība, kas ir draudzīga Maskavai, kas izpilda Maskavas vēlmes, un tas būtu vēl izdevīgāks. Un
Interesanti, ka viņi to nav panākuši Baltijas valstīs, bet varētu teikt, ka varbūt Ungārijā ar Orbānu. Bet piedāks tev patrāls, bet kā tu aprakstīt šajā gadījumā jēdzienu draudzīgi? Ko tas nozīmētu? Es varu, ka tas ir, nu, tā, ja tantei būtu riteņa, bet nu, tomēr. Ko tas nozīmētu? Kas nobalsot par Krievijas interesēm ANO, starp, arī Eiropas Savienībā, arī NATO jautājumos. Mēs jau to tagad redzam, es piedalos NATO parlamentārā asamblējā. Un es redzu, ka tur ir politiķi, kas ir gandrīz par Krieviju, kas ieņem pilnīgi citas pozīcijas un mēģina sabotēt kaut kādas priekšlikumus vai to. Tā ka, jā, viņiem tas būtu ļoti izdevīgi un viņi to ir panākuši dažās valstīs Eiropā. Ja mēs nestrīdamies par Orbanu, tad jūs, ka tu tikai piebilstums? Nē, es domāju, ka... Ja tagad mēs par Orbanu. Pa Orbanu neko es tur, bet es pateikšu, ka tas variants ar Gorbačovu bija pieņemams, man liekas, visiem rietumiem, jā, sākumā. Un es domāju, ka gan Amerikas Savienotās valsts, gan nu, Briti, Francija, sevišķi Francija būtu apmierināti, ja būtu parakstīts šis savienības līgums, jā, tad noteikti nebūtu, teiksim, šie konflikti starp Ukrainu un Krieviju, un nebūtu konflikti, man liekas, arī Karabahai, atcerēsimies, ka 97. gadā tur Krievi atrisināja vienkārši, iedomājieties, 160 tūkstoši dzīvo Karabahā un tur vairāk kā 200 tanku, jā, iesūt savus ieročus, instruktors padzem, Azerbaidžāns, jā, un tad Krievi būtu nokārtojis, būtu miers, tā saucamais. Bet ar Jelcinu tas neiznāca un sākās, un tagad, piemēram, to vairs nevar, un tā es arī piekrītu, jā, kāpēc tad nevarētu, piemēram, Krievi tagad apturēt, jā, to pašu Azerbaidžānu, ļoti vienkārši, tāpēc, ka Turcijas flota ir daudz spēcīgāka, tur ir NATO. Nu nevar, okay. Nu neko nevar izdarīt, jā, un Armēni tiks izdzīdinātās Karabaks, un tas ir tas pats kā visās citās vietās. Tur, labi, tur liekam mierā Karabaks, tas jāatsevišķi. Nē, nu es domāju, ka te ir tas, ka tagad tā politika ir tāda, ka Krievijai jebkurā gadījumā, viņiem arī tas nav vajadzīgs, jā, ekonomiski viņi var savu, teiksim, ieteikmi atrisināt. Ir vēl ir tā nākamā tēma, ir es pieļauju, ka te varētu vien atsevišķi apaļo galdu taisīt, jo neba nu, daudzas valsts vēsturē ir vēlējušās sevi redzēt kā tiltu, starp kaut ko. Un nu, tas ir kaut kāds tāds ļoti populārs tēls, kas, es pieļauju, izriet no kaut kādas vēlmes tirgoties ar visiem, nestrīdēties ne ar vienu, nu kaut kā tā. Es turklāt iznāk, ka es ņirgājos, bet nu, no otras puses tas ir diezgan leģitīmi un saprotami. Latvijā šis, es teiktu, ka, nu, kā tagad smalki saka, diskurs, mēs esam tilts, pat atrodoties kaut kādās organizācijās. Tas, manuprāt, ir bijis klātesoši gan politiskajā vidē, atsevišķi partija kaut kādās, teiksim, nu, kā lai saka, vismaz retorikā, bet es domāju arī politiskajā darbībā. Vies braucot uz Maskavu, uzņemot Maskavu šeit, tai pašā laikā tas neko netraucē viņiem braukt uz rietumiem un tā. Es mēģinu saprast, cik šis stāsts, ka mēs esam kaut kas tilts, kurš tā kā mēģina izsēdēt uz vienā lielā krēslā tā riktīgi, bet nu vēl tāds mazais rezerves beņķīts ar kaut kuri. Cik šis stāsts vēl ir aktuāls un kā tas ir veidojies šajos 30 gados, ņemot vairāk, ka politiskie spēki ir mainījušies? Man liekas, ka ir ļoti daudz rietumu valsts, kas mūs uzskatīja par tiltu starp. Okay. Bijušo padomu savienību un rietumiem. Kā bijušais Latvijas institūta direktors, man tāds sauklis nekad nepatika, jo es nedomāju, ka mums vajadzētu sev identificēt kā tiltu. Yeah. Mēs arī esam valsts, bet faktiski tas daļai notiek. Un daļai tas mums nāk pa labi, jo ir, teiksim, rietumos ir cilvēki, kas uzskata, ka mēs daudz vairāk saprotam Krievu mentalitāti un domāšanu un tā tālāk, ka mēs varam būt izpalīgs, mēs varam būt tā kā konsultanti un starpnieki. Mm-hmm. Bet vai patiešām tilts, nu varbūt tranzitā, tā varam uzskatīt, jā, caur mums brauc ļoti daudz krāvs, bet es domāju, mums tas fakts ir jāatzīst, ka daļai tas tā ir, mēs vienmēr būsim tajā robežā, bet mēs esam vienā pusē, tur ir skaidrs, mēs neesam pa vidu, un tilts vienmēr ir pa vidu. Jo vienkārši, jo runa jau ne tikai pat par Kremli, kas nu, mums ir tā, kā sacīt, visskaidrāk acu priekšā, bet, piemēram, manuprāt, tāds klasisks arī mēģinājums būt tiltam gan ar visām pozitīvām, gan negatīvām konotācijām, tās ir attiecības ar Baltkrieviju. Nu, kur arī mēs kaut kā
Tad mēs tā kā tulkojam rietumu teikto baķkam, tāpēc, ka mēs labāk saprotam viņus. Baķi kaut kā tur mums performē. Tas pats ir, mēs visu laiku, atceraties visi bijušie braucieni uz Vidusāziju, atvainojas Centrālā Āzijas valstīm. Jo atkal mēs kaut ko tā kā saprotam, un tad mēs tur tā kā tirgosimies drusku un kaut kā tā uz Azerbaidžānu. Tas ir tāds interesants plašs tēma, kā mēs tiltojam pa vidu. Nē, nu modelis varēja būt. Es domāju, piemēram, mums ļoti labi gāja ar banku lietām, ja nebūtu tādi pārspīlējumi, ka dažas mazas bankas tur iemanījās pārskaitīt varbūt simtiem miljārdu, bet tikai pārskaitīt. Bet, teiksim, tur es neredzu neko sliktu, ja ņemot vērā, ka tomēr bijušajām Padomju Savienības teritorijai tagadējās NVS valstīs ir ļoti bagātas. Jā. Vietas ar izrakteņiem, nav jau tikai nafta un gāze, atcerēsimies tur no Ukrainas, sākot ar alumīniju, beidzot ar krāsainiem metāliem. Un kāpēc tas viss nevarētu kaut kādā veidā, ja var tā uzdot jautājumu, kāpēc Londonas ekonomika var bagātināties ar simtiem miljārdu eiro mārciņiem, kas nāca no Krievijas, kāpēc to nevarētu Latviju darīt? Ja? Aleksandrs, pietiekas iejautos, bet viņi paši tagad nav kļuvuši pa ķilniekiem, atvainojos? Es nedomāju, ka viņi būtu pa ķilniekiem. No labi, kļuvuši, okay. Briti. Bet tu jau zini, kas ir House of Lords, tagad ir iecelts. Nē, jūs neiet tagad detaļās. Nē, tas, ko tā mana replikas jēga bija tāda, ka tiltam ir arī savi izcenojumi, savas cenas. Jo, bet, protams, mums tur ir citi nekustamie īpašumi, tur būs savādāk, bet, piemēram, Latvijā bija labi attīstītas bankas, un es pats esmu budžeta komisijas, es labi redzu, kas notiek tagad, un es esmu ļoti skeptisks par to modeli, ka mēs nevarētu būt banku valsts. Es nedomāju, ka Malta vai Kipra, vai Šveice, kas un tur bija tiešām, var jau zoboties, paraks Bilslīts, mēs esam to, ka Šveice, jā. Ka Šveice, no kurienes nāk Meroni, mums zināmais, ka tur būtu tie baņķi ir daudz godīgāki vai labāki, jā, vai viņi labāk zinātu to krievu lodu, bet tās bija zināmas priekšrocības, jā, restīvi, finanses sfēra, tas ir kaut kas cits, jā. Labi. Un tā vietā, lai mēs to sagrāvām, es domāju, ar dažādiem pārspīlējumiem, un arī mēs nepratām, arī, teiksim, varbūt izķert tos sliktos no tā sektora, bet tā sektors ir pilnībā sagrauts. Jā. Nu, labi. Un vēl bija ilūzija par Somijas, teiksim, to vēsturi, kas finlandizāts izmantoja, liek ļoti turīga. Nu, viņi konkurents nebija sevišķi augsta, jā, pēc savienības sabrukuma viņiem taču bija liela krīze 90. Gadu sākumā. Jā. Jo viņa produkcija arī nepirka. Nu, varbūt bija arī tāda ilūzija, bet katrā ziņā saimnieciski tas modelis varēja pastāvēt līdz kaut kādam, es domāju, līdz Latvijas iestāja NATO un Eiropas Savienība. Ja varam arī teikt tā, tad, kad Latvija atteicās no savas naudas, jā, un tas nebija sakarā pievienošanos Eiropas Savienība, bet es varu pateikt, tas bija tad, kad mēs piesējām ar cieto piesaisti, un mums nebija līdzekļi, lai aizstāvētu savu iekšējo tirgu kā poļiem, jā, jo mēs jau bijām piesaistījušies pie eiro, mums nebija. Un tagad mēs zaudējam tiesības emitēt šo naudu, jo aizstāvēt savu tirgu var tikai tad, ja tevi ir no Eiropas Savienībā, tikai tad, ja tevi ir savu monetāro politiku, ja viņš nav. Ja? Un tagad to mēs pazaudējam, tad palika mums kaut kādas, nu es saku, mēs varējām būt pakalpojumu sfēra. To es nezinu, nevaru tik sīk pateikt, kāpēc mēs Ventspilī sabruka attiecības, kāpēc viņi arī palika tranzīts. Ja? Ja tur, notika visas šīs machinācijas un mākslīgi skatās, viņš var atsūtīt nodokļi, jā, un jā, okay. Sabruka loģistika. Nē, mēs šito tēmu varam paturpināt, jo vienkārši ir starptautiskais konteksts tādā nozīmē, ka uz šo diskursu uztur virkne valstu, sākot, manuprāt, no Gruzijas, kas grib būt tils starp kaut ko, beidzot ar Melnkalni, es tikai neredzu, man visi grib būt tilts. Vienkārši, sauciet, protams, savu struktūrētos gadaskaitļus pēc sirds patikas, bet vienkārši šis diskurss kā tāds par to, ka mēs te tā kā kaut kur pa vidu, un mēs te tā, kā sacīt, kupīru skaitam. Tas ir, protams, interpretācijas jautājums, bet es ķeršos pie cipariem kārtējo reizi, bet runājot par to, kur mēs esam pat labam. Ko saka skaitļi. Un uzreiz var aizstājoties priekšā teikt, protams, tie skaitļi nerunā mums par labu. Es runāju par eksportu un importu. 2019. gads. Tā tad eirozona
eksports mūsējais 6,4 miljārdi, imports 9,039 miljārdi. Mm-hmm. Tā tad milzīgs deficīts. Ja, ja runājam par, par Eiropas Savienību 19. Gadā, eksports 9,36 miljārdi, imports 12,2 miljārdi. Tā tad milzīgs deficīts. Un tagad NVS ar Krieviju un visām pārējām, tad izņemot Grūziju, kuri 2009. Gadā pamet NVS, bet Ukraina ir joprojām novērotājs statusā. Tātad 19. Gadā mūsu eksports 1,70 miljārdi eiro uz visu NVS, imports 1,61, esam plusos. Mm-hmm. Tā ir mūsu jaunā loma. Un lai mēs tiktu skaidrībā ar Eirozonu un Eiropas Savienību eksporta un importa ziņā, tās problēmas ir jārisina mūsu ekonomikas iekšienē. Bet jā, sabiet, bet tās mēs nav, esam, un no tāda viedokļa mēs varam būt tilts intelektuāli, ekonomiskās domas ziņā, vēsturiskā pieredze pārējai no tās valsts kapitālismu, kas tagad valda Krievijā un lielākajā daļā NVS valstu, uz normālu tirgus ekonomiku. Mm-hmm. Ja tāds rīkst runāt, var cegot, jo tās izpratnes arī atšķirās. Protams. To mēs varam. Un, protams, ka jārēķinās ar to, ka ne Ukrainā, ne diemžēl arī mazajā Moldovā, ne Grūzijā, neviens negrib uzklausīt mūsu gudros padomus. Viņi uzskata, ka viņi paši labāk zinās, kā tas ceļš ejams. Nu, ko tu var saprast? Tā ir skaitā attiecībās ar Krieviju. Un prezidenta vēlēšanas Moldovā un parlamenta vēlēšanas Grūzijā pierāda, ka Krievija cenšas izmantot šos noskaņojumus. Mhm. Labi, bet es skaidrs, ka tilci purā gadījumā pastāv. Bet tā kā es esmu neatlaidīgs dažkārt, varētu arī teikt ietiepīgs. Es turpinot cenas, jautājumu par cenām, kas ir tiltam. Mums ir teoretiski bijuši kolēģi Centrāla Eiropā, kas ir, manuprāt, arī tā kā, nu, tur, tā kā diviem krēsliem. Nu, tur Čehi, Slovāki un tā. Un kaut kādu laiku tas tā kā funkcionē. Nu, vai, teiksim, vēl labāk tur Bulgāru un tomlīdzīgi. Kaut kādu laiku tas funkcionē, tā var, un i vašim, i našim tiešais tulkojums latviešu valodā. Un te kaut kādā brīdī parādās cena. Ka tur ir kaut kāda iejaukšanās lietas, kurām tu pēkšņi izrādās netiec galā, vai tu, teiksim, tā kā īsti nesaproti, drīkst spuroties pretī, vai nedrīkst, drīkst izsūtīt visus tur diplomātus, vai nedrīkst. Tāpēc, ka ir tas, šis brīnišķīgais stāsts nu, par to, ka ir kaut kāda objektīvā realitāte, kas ir jāizmanto. Un izmaksas šai realitātei, tas izmaksas arī reāls. Es visu laiku, es kaut kāds, tā kā esmu tāds ēglis no amerikāņu tajā, nevis dūja, bet ērglis amerikāņu terminoloģija attiecībās ar Krieviju. Ja jūs sakat, ka vienkārši ir racionāli jātīst attiecības un nav jābaidās no savas ēnas atsauces? Te, man liekas, ir viena cita lieta. Labi. Ja mēs būtu attīstījuši varbūt vairāk savu Nu, tagad jautājums, kāpēc Lietuvai pēc IKP pārredināt cenās, viņš ir lielāks kā Igaunija uz cilvēku, jā. Tāpēc, ka viņiem, piemēram, pārstrādājuša rūpniecība ir 17%, no Vācijā viņi ir kaut kur ap 23, un Latvijā viņi ir 12, jā. Tad jau pirmais, ja mums būtu saglabāta zināmā mērā šī apstrādājuša rūpniecība, tādā mērā, kāda viņa bija līdz 90. Gadam, un modernizēt, un ja tas būtu izdevies, un ja tur tāds basers nevadītu to pašu Jelgavas, teiksim, automobīļu rūpnīcu un nemēģināt iestāstīt, ka viņš ir jāņem tur kaut kādās akcijās. Nu, visur bija tie, tā vadība tāda, jā, ko mēs pazaudējam. Tad varbūt šī politika būtu savādāka, bet pašreizie situācija loģiski, jā, ka tie sakari un tās prasmes palika tie uzņēmumi, kas bija orientēti, zināmā mērā, sadarbību ar Krieviju. Jebkurā gadījumā, nu, kā es teicu, nu, naftas vadi jau nāk tikai no Krievijas, loģistika. Okay. Pārtīgs rūpniecība, kur ir liels noiets, tur sakot ar šprotēm, beidzot ar sviestu un nu, visām pārējām lietām. Ja? Mēs arī varam iet tālāk. Un tur bija arī tā ietekme okay. tiem cilvēkiem. Kas tad mums bija? No kurienes tad mums bija tā ietekme? Kas finansē partijas visvairāk? Ja? Nu. Un ne jau uzņēmēji, kuriem bija sakara ar Ameriku. Un ja amerikāņiem būtu apgrozījumā vairāk par divu pusi,
procentiem, nu, teiksim, nevis kā Krievijai, ja tur pār pa miljārdu, bet nu, būtu mums ar Amerikas valstīm tirniecības apgrozījums nevis tur pār desmit vai dažos simtos miljonu, bet, bet nu, vairākos miljārdos, tad arī tā, tad arī tā ietvinga būtu bijis cita. Nu, labi, loģiski, varam necīnīties par šo stāstu, jo es pieļauju, ka arī tas ir tāds stipri politiskās galvas jautājums. Tad, kad Skudiskungs jau pieminēja šos interesantos skaitļus par, par referendumu, par iestāšanos Eiropas Savienībā, es mazliet pārlikšu vienam tam jautājumam, jo man tas uzreiz tad ieintriģēja. Jo viens no interesantākajiem jautājumiem ir euroskepticisms Latvijā. Tādā nozīmē, ka atkal no vienas puses mēs daudz ko esam aizmirsuši. Piemēram, es domāju, ka daudz šitos skaidrs, ko, ko Skudiskungs minēja, vienkārši vai nu nav zinājuši, vai vienkārši ir aizmirsuši. Vai neinteresējās? Latvijas Nacionālā vēstures muzeja publika interesējās. Bet, un otrs ir tas, ka mēs skatāmies it kā uz citām valstīm, nu, kuri kaut kā, nu, tur briti vai nu, vienalga, un euroskeptiķi, nu, gan izvai, kur tad nav tā īsti spēcīga tāda tradīcija, ne tradīcija, bet kopas tādas. Nu, mēs tā paskatāmies uz Latviju, un liekas, hei, nu kaut kā, tā kā mums tā kā margināli politiski vai, vai nē, bet tāds īsti euroskeptisks jau tādas spēcīgas strāvojumi nav. Pirmkārtām, ko jūs sakat par šo, šo manu ģeniālo hipotēzi, otrām kārtām, ja jūs vairāk vai mazāk piekrītat, tad, tad kas ir cēloņi tam? Un varbūt arī īstenībā, ko mēs varam gaidīt uz priekšu, zin kā, jo nekad jau nezinu, kad kāds brīnums atkal parādīsies. Daļai tas ir kā interpretēt to vārdu euroskeptismu, jo daļai ir vienmēr bijis modīgi Eiropā, Eiropiešiem kritizēt Eiropas Savienību, bet tas nenozīmē, ka grib izstāties Briti pirmie, kas kaut ko tādu mēģināja. Un es domāju, ka tā, tas ir diezgan skaidrs Latvijā, kad, kad nav neviena ietekmīga politiska partija, kas ir par izstāšanos no Eiropas Savienības. Jā, ir mazās partijas, kas ir kandidējuši, bet viņam nekādas atbalsts nav. Ko es izjūtu Latvijā, ir vairāk kritika par to, kā Eiropa darbojās, kāds ir Latvijas attiecības, ko mēs no tā iegūstam. Un ir tīpaši pēc Brexit. Es domāju, ne tikai Latvijā, bet citās Eiropas valstīs ir mazāk interesi izstāties, jo viņi redz, cik tas ir grūti. Tā kā uzsvars tagad ir mainīt Eiropas Savienību, uzlabot, nu, uzlabot mūsu situāciju šajā bet, kontekstā. Bet, ja es pareizi saprotu, tad tā jau piezīme bija vietā, ka vajag noskaidrot jēdzienus, kā mēs katru saprotam. Tad, izsakot, mums šis euroskeptisms tavuprāt vairāk izpaužās kā kritika tam par to, kā Eiropas Savienība funkcionē, nevis jā. Kā, teiksim, kaut kādi juridiski lēmumi kaut kur izstāties, ja? Okay. Nu labi, nu jautājums par tātad euroskepticisma, varbūt dažādām formām, atspoguļojumu politikā, sabiedriskajā domā. Nezinu, nezinu. Es paskatījos mājās, sakot ar televizoru un beidzot ar zāles pļāvēju. Vienīgais elektriskais automobils man nebija, viss ir ražots Ķīnā. Es nejūtu to Eiropas Savienību atskaitot, ka mēs zināmā mērā esam radījuši slāni, kuri, arī uzņēmēju slāni, kuri dzīvo tikai no iepirkumiem. Jā. Mēs atradām Eiropas, Eiropas Savienības, bet viņa netraucē, viņa, es domāju, Eiropa ļoti laba, jauka vieta, jā, kur, protams, tagad pēc vēl dažas vietas ir. Es piemēram Jaunzēlande. Nē, nē, nu es domāju, tā kā Ālandes salas var aizbraukt pamakšķerēt vai Annas arhipelāgu Zviedrijā. Es tā īsti vairs nekur nejūtu tādu vajadzību, kur es gribētu aizbraukt kaut ko redzēt, jā, labi. Jo nav ne šīs identitātes vairs nekā pārējā, nu tas ir mēs varam visādi pieiet. Eiropa ir patīkama, ja kā vecā mirstoša kantiņa. Kuras likteni paredzēja franču filozofs Raspais, jo 71. Grāmatā, 71. Gadā sarakstītā grāmatā, ja, svētā nometnē, svēto nometni, kur viņš ļoti labi aprakstīja, kā miljoniem bēgļu iebrauks un ar ko tas viss beigsies, ja, ar savas reliģijas identitātes noliekšanu. Un kas viss notiek? Un jautājums tikai, kā cilvēks to varēja paredzēt 70. Gados, tā kā tā ir jauka vieta. Un aust jauna gaisma, tā sako Ķīna, nu, tā kā es domāju, tas jau arī nav mans nekāds fakts, es vienkārši protams.
Kaut vai mūsu ārlietu ministri, ja mēs paskatāmies, piemēram, kas tad būs valdošās nu, kaut kur ap 2030. Gadu pasaules ekonomikas, nu, Amerikas Savienotās valsts, Ķīna, izvirzās Indiju, nu, un tad Eiropas Savienība paliek tikai kaut kāda ceturtā. Nu, labi, mēs pie šī... Mēs pie viņas turamies, bet jēga tur liela izņemot. Mēs jau parunāsim, jo es pats biju tā kā pieteicis vienu no tēmu plus un mīnus, bet tajā pirmajā pietuvinājumā, neapspriežam varbūt Aleksandra dzīves rūpi par elektrisko mašīnu. Ir būtiski rūpi, jā, par Ķīnu. Vai rūpēties? Nē, ok, bet ja mēs tomēr paliekam pie tā par euroskepticismu Latvijā. Mazliet atkal ar skaitļiem, lai nebūtu, kā saka... Tukša muldēšana jūs gribat teikt? Jā, varētu arī tā rūpju formulēt. Tā tad, es paņēmu vienkārši divas aptaujas. Tā 2004. Gada jūlijā publicēto Eurobarometra aptauju. Tātad, bet aptauja pati veikta 2004. Gada februārī martā. Atgādinu, mēs iestājāmies 1. Maijā Eiropas Savienībā. Kāds tad bija publikas noskaņojums 2004. Gadā? Un toreiz vēl atšķirībā no šā gada aptaujas Eurobarometra rakstīja arī par noskaņojumu latviešiem un citautiešiem. Dalīja. Ko tagad vairs neraksta pilsoņiem un nepilsoņiem. Nu, tad, vārdu sakot, tā kā bija vēl tikai iestāšanās priekšā oficiālā, latvieši 40% uzskatīja, ka turpmākajos 5 gados stāvoklis uzlabosies, 24% paliks tāds pats, 16% ka pasliktināsies. Citautieši 24% ka uzlabosies, tātad latvieši 40%, citautieši 24%. Un uzreiz par to pašu pilsoņi 36%, tad mazāk ka uzlabosies, nepilsoņi 21% uzskatīja, ka uzlabosies. Tātad tas par, un tad ir jautājums par uzticību tur valdībai, saimai, politiskajām partijām, demokrātijai, un to, kā tad tā demokrātija darbojas, un vai Latvijas iestāšanās Eiropas Savienībā būs laba lieta. Toreiz uzskatīja 33%, slikta lieta 22%. Vārds sakot, euroskepticisms bija. Bija. Tikai nebija, kas viņu mobilizē. Ak, šī pietāšana piešana, kas pārdās, jūs saprāta, kāpēc? Bet referendumā atgādināšu jā. Par iestāšanos nobalsoja 66,97%. Tātad referendums 2003. Gada 20. Septembrī. Cik piedalījās? Gandrīz piedalījās, tagad nepateikšu, tātad, bet var balsošanas zīmi skaitu nosaukt. 1,010,000. 10,5 tūkstoši. 1,010,500. Un no tiem 676,700 par iestāšanos Eiropas Savienībā. Tātad, un ko tad šā gada Eurobarometra aptaujas saka par Eiropa pesimismu Latvijā? Tātad, ekonomikā, mūsu ekonomika Eiropas Savienībā, totāli laba lieta, 28%, totāli slikta lieta, 68%. Vai ne? Tātad, ja par pesimismu, par optimistisko pusi, uzticēšanās Eiropas Savienībai, 54% uzticās, valdībai 32%, saimai 22% uzticās. Tātad, un vēl, Eiropas Savienības nākotne, totāli optimisti Latvijā par spīti visam, ka tur ar to ekonomika ne tā, 65%. Tas jau redz optimisti, totāli pesimisti 32%, nav kas mobilizē. Psihiatrijā tam ir apzīmējums. Un noslēdzot šo tēmu, droši vien pēc tam ilgi netikšu pie vārda. Tiksiet. Es pareklamēšu Oksfordas universitātē pagājušā gadā izdotu grāmatu. Autori, ja es pareizi izrunāju, es atvainojos, esmu vāculodīgais ar sirdu un dvēseli, Katrīna Granī, Krievija, bijušās Padomju Republikas un Eiropa kopš 1989. Gada, apakšvirsraksts transformācija un traģēdija. Es tikai par virsrakstiem. Jā. Tātad Eiropa viņas šajā grāmatā interpretē, bet ir pētījums arī, izmantojot tā dēvēto gadījumu studiju metodu. Tātad neiedzināšos skaidrojumos. Tātad Eiropa kā kulturāli civilizatorisks, civilizācijas nozīmē konstrukts. Tātad mēs te nerunājam
viņa runā, ka runāt par Eiropu un europeizāciju var šādā kultūras un civilizācijas izpratnē, un visa cita europeizācija ir vienkārši bullshit, mūrgi. Tā tad par Krieviju un tās europeizāciju. Tad viņi aplūgo visas postpadomju valstis, ieskaitot Baltijas valstis, par Krieviju apakšvirsraksts. Mūžīgā un nepabeigtā europeizācija. Ja? Tātad labi, manuprāt, ļoti trāpīgi, ļoti precīzi. Par Baltijas valstīm apakšvirsraksts sekmīgā pēdiņās atgriešanās Eiropā. Jo Baltijas valstis vienmēr ir bijušas Eiropā, kā lietas ir pētības. Nē, bet klausieties, bet īstenībā... Un jā, es atvainojos, un vēl, tātad viņa sadala šo laika periodu no 89. Gada līdz mūsdienām trīs periodos attiecībā uz visām postpadomiskajām valstīm, ieskaitot Baltijas valstis. Eiroforija, no eiforijas, ja? Eiroforija, 1989-1999. Eirofīlija, 2000-2008, tad līdz globālajai finansu kapitāla krīzei. Un eirofobija no 2009. Līdz mūsdienām ir europeizācijas fāzes postpadomi talpā. Klau, šie skaitļi, ko Skudrs kungs atgādināja par noskaņām, es tikai domāju, gribu mazliet parunāt par šo politisko atstarošanos, jo tieši tā, vai nu mums ir kaut kāda kognitīvā disonance sabiedrībā, vai kaut kāda drusku tādas atvainojos tādi no muižu laikiem kaut kādi gājieni, ka aiz stūri sakam vienu, bet es tam paklanamies un tā. Nu kā tas tā ir, ka ir pietiekoši lielas noskaņas pret euroskeptisks, un tajā pašā laikā tajā politiskajā līmenī, ja mēs tomēr esam demokrātiska valsts, kuras nu nav tā, ka visi pasaka multi cieti, un mēs tā esam Eiropā, un tur nedrīkst citādi viedokli teikt. Eiropas tajā politiskajā līmenī tomēr nav šī euroskepticisma, tādā izpratnē, nu labi ir, nu, okay, nu ir tāda piesardzīgāka varbūt attieksme, ko mēs varam saprēt, bet vienalga, kur ir mūsu euroskeptiķu partijas? Ar kas tad esam? Viņi tak varētu apsaglot šitos te Skudrs kungu piesauktos procentus un tur vienkārši tur... Man par to vienu aptauju, par to ekonomisko, man būtu interesi zināt, vai to varētu sadalīt starp cilvēkiem, kas nodarbojās ar ekonomiku, ar uzņēmējiem. Kāda starpība no politiskā viedokļa? Nav. Nu kā, es balstoju Latvijas Republika kopš kāda laika ir izdarījuši kļūdam par demokrātisku valsti, kurā... Balsstiesības ir visiem. Nē, es saprotu, bet vismaz viedoklis. Man vismaz tāda nojauta ir, ka ja runāt ar uzņēmējiem, ka viņi saprast, ko Eiropas Savienība dara. Jā, piekrīt. Parasti, ja cilvēkam nav kontakta ar Eiropas Savienību, viņi tikai dabiski ieņem tādu negatīvu pozīciju. Nu labi, bet es vienīgi vienalga. Ja viņiem ceļš nav uzbūvēts vai jauna skola ar Eiropas nav, tad viņi nevērtē. Visi, un dažkārt uzņēmēji neaiziet sapcīt balsot. Labi, bet vienalga, par šo euroskeptisku pārstāvniecību politikā. Man šis jautājums patiešām interesē, jo bija referendums. Es atceros, bija skaistas kampaņas. Eriks Tedzidieka taisītos, nu pretkampaņas respektīvi. Un it kā tusis notiekās ap šo jautājumu. Atveru sociālos tīklus, vispār nespot, kāpēc mēs sen esam jau izstājušies. Kā pienāk Saeimas vēlēšanas tā? Veicinot šo jautājumu, tā teikt, dziļāk, tātad tajā šā gada aptaujā, Eirobarometra aptaujā, ir vairs jūtas kā Eiropas Savienības pilsonis. Lūk, Eiropas Savienībā, kā pilsoņi, runa par 27 valstīm, protams, jau, ja? 70% jūtas kā Eiropas Savienības pilsoņi. Latvijā 76% jūtas kā Eiropas Savienības pilsoņi. Mēs esam spiesti dzīvot, kur mums viebjās. Jā, 76% jūtās, bet savas tiesības kā Eiropas Savienības pilsoņa, tiesības zina 62%. Tas nav mazāk. Tad par 14% mazāk. Labi, tomēr, kur ir mūsu euroskeptiski politiķi? Aleksandr, glāb ar atbildi. Jebkurai jaunai politiskai partijai ir vajadzīgi varbūt tādi līderi, kas viņu veidoja. Nu, es tagad uzreiz atcerējos, kas mums ir bijuši protestu balsotāji. Tā ir tāda nu, grupa, kas tā kā vecākie tā kā aiziet nost, nāk jauni, bet viņi nemainās. Nu, sāksim ar zīgeristi. Jā. Brīvības partija bija. Pēc tam parādījās, tur Šlesers parādījās ar jauno partiju. Buldezers.
tagad bija, kam pieder valsts. Un faktiski, paskatoties, nu, kā tie cilvēki runā, apmēram tās tēmas ir apmēram tādas. Visi nozagts, viņi tur visi pie silas nekautrējas, jā, mums tā sakot, vai nu nedod dzīvokļus, vai es te to pēdējo mītiņu paskatījos, vai mums nedod, nu, pamazu mums dod, jā, nu, kas tā pa varu. Un loģiski, ka šādā te vidē nekāda nopietna politiskā partija, viņi var būt uz vienā vēlšanā, viņi nevar izveidoties, jā, nav. Tagad, ņemot vērā, teiksim, to mazo iedzīvotāju skaitu un arī to intelektuālo potenciālu, kas ir, nu, daudz maz izglītot cilvēks, Eiropas Savienībā vienmēr var atrast kaut kādu darbu, jā. Tas jau nav obligāti, ka viņam jāstrādā kaut kādās Eiropas Savienības institūcijās, bet nu, paskatieties, cik mums ir visādas. Es nedomāju, šeit kaut kādas arī biedrības, ja cilvēks var strādāt kaut vai sākot, nu, tas pats, teiksim, kas mums ir sākot ar dažādu finansu sektoru, kur mums strādāja tūkstošiem cilvēku, jā, un mums būvē Rail Baltica, un jūs vienmēr, nu, ja jums ir izglītība, jūs vienmēr atradīsiet ar Eiropas Savienību saistītus darbus, kuros strādā tūkstošiem cilvēku, teiksim tā, jā, organizācijas. Nu, tagad paņemam Rail Baltica, nu, arhitekts sāks uzprojektēt stācijas ar būvnieku, jā. Arhitekts kaut kāds ir instinktīvs. Nu, parādiet man būvnieku, jā. Kurš teiks, tādu, kam pieder uzņēmums, kurš teiktu, jā, ka viņš spēja izpildīt pašreiz tos darbus, kas viņam ir paredzēti nākošajā gadā. Nu, nav. Nu, viņi ved iekšā cilvēks, jā, no Ukrainas, viņi ved no Polijas, un viņi visi ir apmierināti. Viņi taču neviens neorganizēs partiju pret Eiropas Savienību, bet kur var parādīties euroskepticisms, ja neskaita Farage, tur, teiksim, Lielbritānija, es domāju, tur, kur ir spēcīgi līderi, kur ir sava spēcīga tirgus aizsardzības sistēma, tā ir Polija, tā ir Ungārija, tās ir faktiski visas valstis, kurām ir sava monetārā politika. Es ļoti augstu vērtēju, mums nenovērtēju, mums pa visu ko runā. Es domāju, ka viens no iemesliem, kāpēc mums ir apzinas Rumānija, ir Latvijas bankas politika neveiksmīgā. Bet nu, tas ir, tā ir atsevišķa tēma, un daudzi man nepiekritīs. Islandes ārlietu ministrs atbrauc martā pirms Covida. Un Islandes ārlietu ministrs, mēs viņam sakām, mums bija tikšanās, ja tur. Mēs prasām, nu, no Eiropas komisijas es biju neatceros, tu biji, nebija tur. Ne. Tā tikšanās nārliet. Viņš te, mēs sakām, nu, kā tu tagad jūs jūtaties Monivola sarakstā? Kā Latvijā stāstīja? Kāda šausmas mūs iekļaus Monivola sarakstā? Mums nedos uzņēmējiem, būs banku procentu liela. Viņš saka, ne sils ne augsts. Iekļūstot Monivola sarakstā, Islandes uzņēmējiem, maziem un vidējiem, ir divreiz zemā kredītprocenti. Bankas, viņi tur iekšā, ja tur variet dienas laikā kontu atvērt, šeit mums pat ārzem vēstniecība nevar mēnešu laiku atvērt. Ja. Mums aiziet uz Lietuvu, pēdējo divu mēnešu laikā ir vairāk simti Latvijas uzņēmumu pārcēluši kontus uz Lietuvu. Nezinu, kāpēc, ja, jo viņas te vienkārši. Nu, es kā piemēru pateicu, tātad, es domāju, tajās valstīs, kur ir spēcīgi rezultāti, tur, ja, ar, un kuri, okay, kuri paši, restīvi savas vadībā, ja, mēs neesam tā kā Latvija, kas bija kaut kur trešā no beigām 20. Gadā un apdzina 38. 39. Gadā pēc izstrādes Austriju, Somiju un pārējās. Ja, mēs kuļājamies pēdējās tur 3-4 vietās, mums ir apdzinusi Rumānija. Ja. Es vēl gribu par šito ekonomisko pusi parunāt, nē. Bet es šeit nerunāju par intelektuālo potenciālu zaudēšanu, es nerunāju par Vācbaltiešiem, kas bija rūpniecības banku, ekonomikas, grāmatvedības, teiksim, menedžeri, okay, stop, jā, ar sakariem. Saprot? Mēs par šitiem ekonomisko pusi parunāsim, bet īsti, ko tā tauta... Bet atbildi ļoti vienkārši, tā tauta, vienkārši, jā. Ja tev ir kaut... Pat no, ne, Latvijas universitātes izglītība un Rīgas Politehniskā institūta izglītība, jā, bet nu, tev ir viens no 30 kaktu augstskolas kaut kāda tur Pārdaugavā, kas atrodas. Nu. Mazā skoliņa, kur krieviski mācīja, kā viņš tur pat... Es pat visam par nosaukus nevar pateikt, jā. Jūs variet dzīvot Eiropas Savienībā cepur kuldams. Es pat, ja nav īsti ekonomiskas motivācijas Latvijā, kā sacīt, nu, ja neskaita burkšķēšanai par to, ka viss ir slikti, nav īsti ekonomiskas motivācijas. Ok, tas nu, ir... Tas nē, skaidrs. Nu ir motivācija. Ietie dzīves pa bērni, kuri no valsts nacionālas ekonomikas nekādu labumu negūst, viņiem nav tā izglītība, lai viņi varētu kaut kādu apritinu. Viņi tā ir interesantēs. Jā, jā. Ar ko jūs bet viņi nevar izveidot partiju, viņiem nav tā intelektuāla potenciāla. Nu.
Man teorija. Tā tad eiroskepticisma organizāciju dibināšanas mēģinājumi ir bijuši neviens vien. Vai ne? It kā. Relatīvi daudz. Negrostiem skastu. Taču, jā, tieši tā. Viņš arī brošūriņi sarakstīs par eiroskepticismu. Pārskrievis aģenti, kas bet, tur... Bet tā problēma, manuprāt, izpaužas, kas, protams, nenozīmē, ka tas ir izskaidrojums. Ir vienkārši divi aspekti, kas man šķiet būtiski, kas traucē tam eiroskepticismam veidoties. Jo, pirmkārt, kā liecina arī mūsu sarunas gaita un strukturācijas mēģinājumi, neglābjami prokrievisks spēks ir viena lieta, un tāpēc, protams, latviešu vēlētāji saka, nu jā. Mīlīt, atkal tu uz kurieni. Tā tad, un otrs aspekts, kas arī ir ļoti nozīmīgs, nu tie ir tie pāris simtu tūkstoši, precīzi skaitļus jau pie mums nemīl šajā jautājumā, kas ir emigrējuši uz Rietumu Eiropu. Pārsvarā tiesa gan uz Brexit zemi Lielbritāniju, bet nu ir arī stipras diasporas daudzās citās valstīs. Tas varētu būt bijis eiroskeptiskais potenciāls, bet aizbraukuši tur un ieraudzījuši Eiropu tur savām acīm, un daudzi no viņiem jau ir arī uzņēmēji. Nu, viņi saka, mīļa, kāds eiroskeptisms, jūs par ko? Nē, tā arī interesanti. Un man arī, lai dibinātu partiju, nevajag tikai spēcīgi līderi, tev vajag sponsori. Sponsori parasti ir uzņēmēji, būs jau... bagāti cilvēki, jā. Un tur būs grūti atrast kādu. Nu, tagad jau valsts nauda, kas kaut ko tādu atbalstīs. Nemāciet muļķis bērniem. Labi, bet klausieties, bet nevēlti, nu, šitas ir tāds dumšs formulējums, iestāšanās Eiropas Savienībā plus un mīnus, tas ir tikai kāda pirmā klasē drusiņ. Bet ir tas diskurs, kas ir nu, mūsu atrašanās Eiropas Savienībā, tas, ko Aleksandrs apņēmīgi visu laiku mēģināja jau šo līniju turēt, ir leģitīmas tēmas, par kurām var diskutēt tādā nozīmē, nevis tā kā tupies atvainojos par vai pret, bet, nu, ir neatkarīga monetārā politikas, kaut kāda situatīvas aliansa ar kaut kādām valstīm, lai dabūtu sev kaut kādas lēmumus nu, izdevīgas nacionālām interesēm. Līdz ar to kritika ir pilnīgi leģitīma lieta, tai nav jāizpaužas kā kaut kādi margināli piketi ar kaut kādiem tur margināliem piemēriem, mistiskiem gurķiem un tam līdzīgi. Šī kritiskā viedokļa, cik mēs esam spējuši savas tiesības, savas vajadzības aizstāvēt, un tu vienkārši varbūt iesāc, jo es tev laiku citu nostaru to tēzi, ka tu ir tas par to runāsim. Tu sāki par Poliju, par monetāro politiku, bet varbūt vienkārši vēl ir šīs jautājumas par iegūmiem un zaudējumiem. Nu, tā ekonomiskajā pusē vēl viņi kaut kā var par viņu parunāt. Jā, nu, es divus piemērus pateikšu. Teiksim, sabiedrība ir... Negribu lietot vārdu merkantīli, bet nu, nauda ir daudz lielāka nozīme, acīm redzot, kā pēc Pirmā pasaules kara, ka latvieši dzīvoja. Viņi taču var aizbraukt uz Brazīliju, kā tur tie baptisti. Daļi var aizbraukt. Viņi dzīvoja zemnīcās garāks un būvēja savas jaunsaimniecības, jā, lielākā daļa. Un Islande tā pati atkal. Viņa zvejniecības tiesības, viņi pateikuši, ka viņa tiesības ir 200 jūras jūdzes, jā. Apkārt, un Eiropas Savienība pateica, nu kā Eiropas Savienība ir kvotas, mums nekādas tiesības nav, un viņi paņēma atpakaļ savu iesniegumu. Britiem, jā, kāpēc tagad izjūk šīs te sarunas, teiksim, ir jau visādas skaistas lietas, mēs varam runāt, bet, piemēram, zvejniecības jautājumi. Britiem ir daudz, skotiem ir zvejnieku, jā, viņi negrib, ka šīs lietas lemj Eiropas Savienība, jā. Es atvainojos, 1% no Lielbritānijas IKP. Tā ir taisnība, nu, bet... Nu... Tas jau, ne, jau viss ir IKP, nu teiksim, tas ir dzīves... Protams. Paņemam Latviju, jā, nu saprotam, tas taču ir kauns, ka mēs savu svaigā dzīves nevaram. Ejam un pērkam tur kaut kādas ievēlis okeāna dzīves, tā vieta, visa piekras zvejniecība mums ir beigus pastāvēt kā tāda Latvijā, jā. Bet nu labi, mums ir citas lietas, un mēs neesam varbūt tādi, kas dzīvo. Bet es domāju, ka šeit šīs te intereses arī ir spēlējuši ļoti lielu lomu. Ja? Nu, Britu gadījumā, protams, tur ir arī, teiksim, birokrātija un viss pārējais. Un es arī nevaru piekrist
ka tur, piemēram, Londona un multikulturālā vide bija par Eiropas Savienību, bet tie atpalikušie lauki, jā. Kas tad laukos ir? Nu, tur arī dzīvo aristokrāti, tur dzīvo visi izglītotie, kuriem pieder īpašumi lielie, un nemaz tādi muļķi viņi nav, bet viņi negribēja, jā, tā balsojuma. Bet es domāju, tās ir divas lietas, jā, noteikti, ka šis ekonomiskais faktors, un te mēs varam analizēt. Es esmu ļoti skeptisks, es domāju, ka viens no Latvijas panākumiem, 30. Gadu, ja, kad es vienmēr brīnījos, es domāju, kā var gada laikā sākt pieņemt lēmumu, kad nebija ne valūtas fonda, ne lētu Eiropas kredītu, piemēram, būvēt Ķeguma Hesu, būvēt Eiropa modernāko cementu šīferu kombinātu, nu, profesors Strang, būvēt automobīļus, ja, un pieņemt lēmumu ministra kabineta uzbūvēt lielāko aviācijas rūpnīcu, teiksim, ja, ko karš izvils. Nē, nē. Un tomēr es domāju, redz, tur bija cilvēki, bija starptautiskie sakari, bija šie menedžeri, ka viņi visi tā kā, nu, visādās karos viņi ir nopļauti. Tev, to sakaru tev nav, jā. Tu nevari tagad, kā jebkurš rūpnieks Latvijā, viņš varēja aizņemties naudu kaut kādā Berlīnas bankā un pēc 3 mēnešiem atvērt rūpnīcu un ražot šeit produkciju eksportam, jā. Un Stranga ir ārkārtīgi interesanti, viņš rakstam. Es negribēju viņš, tā. Nē, viss tā rūpnieca tiešām bija, bet viņi darbojās tāpēc, ka valsts viņu finansēja, ja, tad tur norakstīja, nu, teiksim, viņa nebija ar muitas tarifiem, viņa tika uzturēta, viņa varbūt nebija konkurentspējīga, bet ražoja radioaparātus, autobusus, visu, ko uzturēja. Ja. Un tas ir tas, ko Baltkrievi, ja, tas ir tā, ka viņi, piemēram, ražo mazus priekš Krievijas raktuvēm milzīgos, varbūt Eiropa viņa nav vajadzīga, un mēs sakam, tas ir slikti, jums tur labi. 70% ir uz Krieviju, bet mēs jums uztaisīsim revolūciju demokrātisko, un jūs iesiet Eiropā, jā? Un viņi saka, nē, bet mums jau ir labi, saprot? Un te ir tas okay. jautājums, ka tu nevari, tāpēc es saku, mums nebūs nekāda euroskepticisma, jo īsti es neredzu, kas mums ir vairs savs, jā? Mums nav ne Hirša, kurš nav rūpnieki, kas, piemēram, pārdo šokolādu amerikāņiem vai fotoaparāts ražoja. Jā, nu, mums nav tāds. Mums ir kaut kas jauns. Citās mums vēstures muzejas izrakstīs pieps, jo šitā ir pilnīgi nevēsturiski domāšana tas, kas mums ir bijis. Bet klausieties, bet labi, bet atgriežoties uz pie tās tēmas par to, kā mēs aizstāvām savas intereses. Jo tas, ko Aleksandrs teica, nu, ir tādi ļoti kā vestās latviešiem vārdu grodi, skaisti piemēri, ja? Bet, nu, vienkārši, jūsu, nu, abiojāri, respektīvi, nu, kaut kā, jo tu skaties, ka kāds mazas valsts, piemēram, tad pati Kiprā, tad, ka vajadzēja būt runa par Baltkrievijas nosodījumu, viņi kaut kā vienkārši tirgojās brutāli, jā, viņi saka, nu, mēs neatbalstīsim deklarāciju par Baltkrieviju, kamēr jūs te kaut kā mums te vai ne. Cik mums labi izdodas tirgošanās šajā gadījumā bez kaut kādas negatīvas konotācijas savu tiesību aizstāvēšanu? Es nezinu, vai mums ir ar ko tirgoties. Teiksim, Kiprai bija viens jautājums. Un līdz šim es neatceros, ka mums būtu tādi jautājumi, kur mēs gribētu nobloķēt kaut ko. Jo var vieglāk kaut ko nobloķēt, nekā kaut ko radīt jaunu vai ieviest. Un mums līdz šim tāda vēlme nav bijis. Jā, mēs pielāgojamies laiku pa laikam. Nevienmēr 100% apmierināti ar to lēmumu, bet uzskatām, ka kompromīzi mums tomēr nāk pa labu. Tā kā, es neuzstāju, ka pa katru cenu kaut kas jābloķēt, bet es prasu, tava versija, ka īstenībā nav bijuši tāda, kur jāliek uz kanti tas jautājums ir. Nu, ka tur es neesmu to manījis ārpolitikā, ka mums labi, kaut kas tāds ir bijis. Labi, mēs zinu. Okay. Mēs cīnījāmies par zivīm, jo mēs šur tur kaut ko iebildam, okay. bet mēs vēl cīnāmies par krēbiem ziemeļos un tā krāvē. Tālāk. Bet, par to cīnās viens saimnes deputāts. Kāds cīnās par sniega krēbiem? Nu, jūs skatījums uz šo, kā sacīt? Mans skatījums ir proeiropeisks no tāda viedokļa, ka ja mēs paskatāmies uz mūsu attiecībām, pirmkārt, Eiropas Savienības daudzgada budžets sāks nākamgad. Ja? Tātad, cik mēs maksājam Eiropas Savienības budžetā? 1% no IKP un vēl mazliet, maz minimālu astīti. Un tā ir visa Eiropas Savienības budžeta nauda, kas veidojas no 27 valstu, 1% no IKP
visas problēmas pēc būtības risina nacionālajā ekonomikā. Mm-hmm. Un, protams, kad es saucu jau tos skaitļus par mūsu tirzniecību ar visām Eiropas Savienības valstīm un mūsu tirzniecību ar Eirozonas valstīm, kurā mēs esam. Tā tad, ja mēs tikai 1% no IKP atdodam Eiropas Savienības budžetā un saņemam no budžeta vairāk, mēs saņemam vairāk, nekā mēs iemaksājam. Mēs nepiederam pie valstīm donoriem. Kaut gan, tā teikt, varētu būt kāds politiķis godkārīgs, kurš pēc 10-15 gadiem gribētu kļūt par donoru valsti Moldovai, kur iespējams iestāsies pēc 15 gadiem Eiropas Savienībā. Tātad tas pirmkārt. Tātad, lai būtu skaidrs, par kādiem mērogiem mēs runājam. Uh-huh. Un tā dēvētais subsidiaritātes princips, par kuru tik ļoti cīnījās nelaicis Helmuts Kohls, absolūtais vairākums jautājumu ir risināmi nacionālajām valstīm ar viņu nacionālo politiku iekšpolitiski, nevis Eiropas Savienībā. Tas ir būtiski piezīme. Mm. Jā, un mēs drusku mitoloģizējam par to, ko... Un kas attiecas uz Eiropas parlamentu, nu tā ir runātava tomēr ļoti lielā mērā, jo izšķirošais, lemjošais orgāns ir Eiropas Savienības padome, kuru veido valstu vadītāji. Nu, kas tas šitā tā noticis 30 gados ir? Baltiešu vienotība. Nu, ja runā par 30 gadiem, es domāju, man pieredze ir, ka mēs esam vienmēr vienoti, ja mums ir kopīgs mērķis un kopīgs drauds. Un parasti tas ir bijis tas drauds. Es domāju, drošības jautājumos, jā. Bet es jau redzēju pat, ka mēs kandidējam uz NATO. Katra valsts vilk uz savu pusi, jo bija brīdis, kad lietuvieši domāja, ka viņi varētu tikt NATO bez Igauniju un Latviju. Igauņi atkal cerēja, ka viņi varētu tikt Eiropas Savienībā, jo viņi domāja, visi trīs neiegūs. Pa vidu kā parasti. Bet tomēr 30 gadu laikā mēs jau sadarbojamies. Šo piekdienu notiek Baltijas asamblejas un Baltijas padomes sanāks, man liekas, 39. jau. No. Un labi, parlamentārā līmenī ļoti daudz notiek. Un ir zināms konkrētas lietas. Mēs sākam tagad kopīgu zāli iepirkšanu un mēģinam robežu jautājumus atrisināt. Tā kā tajā līmenī tās sarunas notiek, bet domstarpības tomēr ir liels. Un es domāju, Rail Baltics to parādīja. Kopīgs projekts, bet katra valsts velk uz savu pusi, uz savām interesēm. Tas ir zināmā mērā mīts, jo... Pa vienotību, ja? Protams, absolūti. Mums ir kopīga vēsture Igauņiem. Nu, mēs pat esam kautriešies atzīt, ka Latvija, viņa nav nokritusi 18. Gadā no gaisa. Nu, viņa ir pārmantojusi Lionijas, teiksim, un Kurzemes hercogijas valsts vai federācijas, kas bija tajā laikā. Mēs taču Rīgauņiem bijām, nu rēķina no 800 gadus, nu praktiski 700 gadus līdz 900 līdz pasaules karam, jā. Vidzeme gāja robežu līdz pusīgauņiem. Mums bija kopīgas augstskolas, bija Politehniskais institūts Tērbatas universitāte, jā. Latviešu studenti Tērbatā bija vairāk, tā bija vidzeme. Bija vairāk kā Igauņi savā laikā. Kas mums, lietojuši viss tas ir jauki, mums tur nekas nebija. Mēs nebraucām uz Viļņu studēt, jā, kājām gāja, teiksim, veidojām mums uz Tērbatu un metrs ups krastos, tā sakot, radīja savus skaistos dzēļus. Bet viss šī vēsture, es domāju, te mums ir jāmaksā, jā. Mans viedoklis nav populārs, es esmu daudz par to dabūjis tādu, es viņu neesmu sevišķi reklamējis, bet es piekrītu Jānim Kresliņam, kas bija bibliotekā ar savā laikā Amerikas Senatās valstīs kongresā, un viņam dēļ Zviedrija, kurš... Jā, viņa raksti ir Valters un Rāpa izdeva 3. Viņš saka, mums jāmaksā par to, ko mēs izdarījām 5. Gadā. Jā. Mēs jāmaksā par to, ko mēs izdarījām ar strēlniekiem sarkanajiem. Un mēs maksāsim vēl vairākas paudzes. Mēs Latvijas laikā izslēdzām to, ka mēs esam Lionijas kultūras mantinieki. Nu, mūsu baznīca tāds paši ir Tallinā, tāds paši ir Brēmenē, tāds paši ir Hamburgā un tāds paši ir Rīgā. Es tās, ka to pabrikas runāju. Nu, nav ne tas katolicisms, ir viņš Latgalē, kur pēc tam, bet tas ir cits jautājums. Līdz ar to es uzskatu, ka tas ir pilnīgi gan mentāli, gan ekonomiski, tas ir pilnīgi uzspiests. Tagad ir, protams, jā, trīs Baltijas valsts, mēs reizi apvienojamies ļoti labi, maksimums ir. Ķēde šeit un viss, jā, valoda viena, nu kā, mums bija trīs valodas šeit, bija latvieši, igauņi un vācu valoda, mums bija īpašais status, jā.
Un tas ir, man tā liekumi ir vienkārši riebas. Es tev vēl vienu lietu pateikšu. Latgales... Ne Lietuva neriebjās, Aleksandru Kišteni. Var stāstīt, kāpēc Latgale ir atpalikusi, ka tur naudu pamaz dod. Tur nedod pamaz naudu. Tā bija Krievijas pārvalde ar Krievijas tikumiem, ar Krievijas biznesu, ar Krievijas guberņu. Un šeit bija vāciskā pārvalde, īpašais status cara laikā. No Pētera, ja? Nu, kāpēc mēs par to nerunājam? Nē, mēs runājam. Latvija un Igaunija dzīvo īpašā statusā, un Deglavs raksta, lietuvieši atbrauc uz Rīgu, neapkautos ratos, un visi skrien skatīties, jo te nekas tāds nebija. Kārtībā, man zināt, mēs to visu nolaižam Renstelē, stāstam, ja, ka mēs esam, te ziniet, saules kaujā, ja, tur gājuši kaut kur un visādas muļķības. Un uz tā mēs gribam Labi. Izveidot kaut kādu mākslīgu Labi. Apvienību. Nu, tas ir lēnis. Viss kārtībā. Atceroties, ka mēs esam vēstures muzeja telpās, es gribu teikt, ka tas diskurs, ko tu saki, tas ir klātesošs vēstures zinātnē. Sākot ar Gintu Apalu, Arti Pabriku, kurš gan ir. Tagad pēdējā laikā. Jā, jā, okay. jā. Bet tās nav, pa to nav jāstrīdās, bet līdz ar to, Tā tava hipotēze ir par, nu, tava tēze vienkārši par to, ka nevajag meklēt vienotību tur, kur tas ir kaut kāds vēsturiski bijis, bet kam nav bijis, nu, pamats šodien, kam nav vairs īsti pamats šodien. Pareizi saprotu tā. Es domāju, ka arī šodien mēs mūsu orientāciju vairāk mums bija jāorientējis gan studentu apmaiņā uz Vāciju, gan uz vispārējo, jā. Labi, tā ir ļoti pamatīga. Nevis sagrausīs tradīcijas un fantazijas. Viena gruntīga tēze. Skudrs kungs? Tad es teiktu tā, ka ekonomiski mēs Eiropas Savienībā un Eirozonā esam konkurenti un būsim konkurenti, ja runājam par Baltijas valstu uzņēmējiem. Tā ir realitāte, ar kuru ir jādzīvo. Protams, labi, ka tiek dibināti uzņēmumi, kuri ir spējīgi darboties vairāk vai mazāk, veidot kaut ko līdzīgu vai kaut kādas iezīmes Baltijas vienotajam tirgum, kas daļēji pastāv alkohola jomā un autotransporta jomā, bet visās citās jomās problemātiski. Tātad otrs aspekts, manuprāt, kas ir būtiski, par vienotību ir jēga runāt, tā kultūra vēsturiski un kultūras jomā nav problēma. Mm-hmm. Nekādu, absolūti. Mēs esam brāļi māsas un dziedam mums vienotas tradīcijas un daudz kas kopīgs. Cita lieta ir politikā. Politikā vienotība ir definējama kā mērķis. Kāds saturs tai vienotībai? Kas viņu definēs politiski kā vienotību? Un tad mēs sasniegsim kādu politisku mērķi. Mm-hmm. Es neesmu redzējis nevienu definīciju, nevienu piedāvājumu. Cita lieta, ka mēs vienojamies par to, ka mums ir kopīgs mērķis, un paldies Dievam, mēs iestājāmies NATO un Eiropas Savienībā. Un kas attiec uz visiem pārējiem mērķiem, arī labi. Igaunija ir arī šogad un nākamgad ir ANO drošības padomes nepastāvīgā locekla. Latvija būs vēl pēc gadiem, ja veiksies 25. ja 26. Gadā pretendēs uz šo lomu. Lietuva tur jau ir pabijusi. Nu, tā tad arī tur ir zinām konkurenti. Jā. Tu atceries, kad bijušais Igauņu prezidents Tomas Ilves reiz pateica, ka Igaunija nav Baltijas valsts, ka tā ir Ziemeļu valsts. Lietuvieši atkal vairāk identificējās ar savu bijušo impēriju. Un ir interesanti, man liekas, ka latvieši ir vienīgie, kas uzskata, ka viņi ir baltieši, jo mēs esam par vidi, un mēs esam vienmēr izmantojuši to, jo man tas arguments pat Ilves bija, ka viņš var domāt, ko viņš grib, bet ar pasauli mūs uztver par baltiešiem. Mm-hmm. Ķīnā neviens nezin starpības starp Lietuvu, Igauniju vai Latviju, bet viņi zina, kas ir Baltijas valsts. Šis, protams, es tev piekrītu, šis ļoti interesants jautājums, īstenībā, kā te uztver no ārpuses, jo es pieļauju, ka Balkānos ir līdzīgi, ka tur cilvēki baigi apvainotos, ja viņiem jūs no Balkāniem esat. Amerikāņi arī nesprot, kāpēc no vienas valsts Balkāniem brauc, vienmēr trīs prezidents. Jā, kas ir tas par sviestu? Un runāju par Ameriku, ir Amerikas kongress, man liekas, nekad nav pieņēmis nekāda rezolūcija tikai par vienu Baltijas valstu. Okay. Vienmēr, ka mēs gājām pie viņiem, viņi teica, nu, kopā jums tas ir jādara. Tā kā mēs tiekam salikt kopā. Es domāju, Latvijai būtu izdevīgi to izmantot mūsu interesēs. Labi, džentlmeņi, mūsu laiks ir, nu ne mūsu personīgi laiks, mūsu laiks ir vēl kāds, nu tas dievrokās, cik ilgi būs.
bet šis sarunas laiks ir beidzies. Ojārs Kāmiņš, Aleksandrs Kirstens, Ojārs Kudra, akadēmiskās politiskās aprindas visā skaistumā košumā. Paldies, skatieties ierakstu, ierakstam ar ātri parādās. Labi, skatās, nekāda tehniska problēma nav, pārliecinājos. Un tiekamies kaut kad nākotnē.